Pēcpudeļu pārstrāde Latvijā notiek jau kopš 2003. Gada. Šovasar pudeļu pārstrādes uzņēmums nevien mainīs nosaukumu, bet arī uzbūvējis jaunu rūpnīcu Olēnē. No vienas pudeles varot iegūt aptuveni 300 pārslu, bet jaunajā rūpnīcā tas būšot 80 tūkstoši tonnas. Kā skaidro rūpnīcas itērumu direktors, pārstrādes būtība neesot mainījusies. Vienā cehā pudeles tiek mazgāts, šķirots un pēc smalcināšanas pārtop par pārslām. Jau tālāk 85% mūsu produkcijas padodams granulu ražošanu, atlikušos procentus šo 15% starpību jau mēs tirgojam galu klientam, kā vēl vienu produktu. Nākamajā cehā, izjot apstrādes procesu mūsdienīgās iekārtās, no pārslām tiek saražotas pārtikas klases granulas. Jā, pārtikas klases granulas, un tālāk jau viņas tiek atvērtot izmantot mūsu klienta lielākajai tad plastmasas pārstrādes rūpniecības, respektīvi, ko viņi dara, viņi no mūsu granulām ražo jaunas pudeles, jaunas dažādas tekstila izstrādājumas, attiecīgi tas tiek nodrošinās aprits ekonomiskas pilnas cikls. Eko Baltija grupas pēcpudeļu pārstrādes uzņēmumā itērumu nonākot visas tarumātos nodotās plastmasas pudeles. Katrs Latvijas iedzīvotājs vairāk par 500 iepakojumiem jau ir nodevis sistēmā, un ja mēs skatāmies, cik dienā nodod, tad dienā nodod šobrīd vairāk kā miljonus iepakojumu, vidēji 1 300 000 iepakojumu. Kā tad ir ar to PET? Tas ir vairākumā vai mazāk? PET veido nedaudz mazāk par pusi no kopējā apjoma, tā kā tā ir lielākā frakcija pēc skaita no visa depozīta iepakojuma. Pirms vairāk nekā 2,5 gadiem ieviestā depozīta sistēma būtiski esot samazinājusi dabā izmesto pudeļu skaitu. Tomēr, lai nodrošinātu nepārtraukt darba režīmu, pārstrādes rūpnīcai ar to ir krietni par maz. Un kopumā no visa apjoma, ko mēs šajā rūpnīcā varam pārstrādāt, Latvijas materiāls sastāda absolūti mazāko daļu. Mēs vedam pudeles arī no citiem reģioniem, no citām pārsvarā Eiropas valstīm, no valstīm, kas ir mums apkārt Latvijā un arī no tālākām Eiropas valstīm. Un es domāju, ka tas ir arī tāds lielisks piemērs, ka šeit Latvijā mēs spējam izveidot tādu ražošanu, ka mēs savācam materiālu no visas Eiropas, mēs importējam, mēs radam pievienoto vērtību un pēc tam mēs mūsu produktu eksportējam atpakaļ. Itērum ir viens no lielākajiem polimēru pārstrādes uzņēmumiem Ziemeļa Eiropā. Diemžēl pēc pudeles ir viens no retajiem šķirotajiem atkritumiem, kas tiek pārstrādāt Latvijā. Kopumā ņemot, plasmas pārstrāde, tā varbūt, teiksim, jeb šādu polietilēnu produktu pārstrāde arī šobrīd ir viena no tādām redzamākajām. Mēs ceram uz to, kā attīstīsies vēl citu veidā materiālu šķirošana un attiecīgi tad, ja radīsies šis materiāls jau tādā daudzumos, ka to ir ekonomiski pamatot pārstrādāt, tad, protams, arī radīsies šīs rūpnīcas. Pašreiz lielākā cerība esot uz stikla un papīra pārstrādes rūpnīcas izveidēm, bez kurām, tāpat kā bez iedzīvotāju aktīvas iesaistas atkritumu šķirošanā, nosprausto mērķi pārstrādāt 90% no saražotajiem atkritumiem būšot grūti. Turklāt katra pārstrādes rūpnīca rada jaunas darba vietas un finansiālu pienesumu ekonomikai. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.